Labrīt, no rīta mēs no saules atbraukuši uz teienu un tad... Gaidām startu! Kamēr jauni viss, iedzēsim pa glāzē, kamēr jauni viss, gan jau vecum vienā saules nodara. Dzīvespriecīgi, sportiski un azartiski aizvadītās nedēļas nogalē Madonā Raibenes trasē aizritējis Latvijas čempionāta skioringā un ziemas motokrosā 7. Pirmspēdējais sacensību seriāla posms. Kā vērtē paši dalībnieki, šī bija iespēja pārbaudīt spēkus un sacensties krietni grūtākos apstākļos nekā ierasts. Nu, šī ir pēc Smiltenes laikam otra tāda, ropaža vēl bija nevisai. Smiltene bija bēdīga. Nu, šī ir ļoti mīksta, respektīvi ļoti daudz dziļas rises un mīkstais sniegs. Un tas ir, nu, grūti. Trasa laba, drusciņa grūta. Noturēties var, paikdos dangas mētā. Bet, nu, ir okei, konka labi. Bet, ja salīdzinām ar citām trasēm citvietu, kā bija šodien, tomēr tas sniegs ir daudz? Sniegs ir daudz, salīdzinoši, parasti ledus vairāk ir. Šodien daudz sniegas, daudz dangas, daudz spēka vajag tiešām. Ziemu šodien mums nav. Ar mīnus grādiem, bet ir plus viens, tad tā trasa būs ir nedaudz smagāka, jo ir sniegs ir kusis, sniegs ir smags un ir izveidojis tāda sniega masa uz trasi, kas padara braukšanu grūtāku, bet es domāju, ka attiecīgi arī tādā veidā mēs varam noskaidrot, kurš ir meistarīgākais. Kausar Kaspars Kuļikovs pateicoties īsti ziemīgajiem apstākļiem kopumā šo sezonu var vērtēt kā veiksmīgu. Latvijas motosporta federācijas skioringa komisijai ir izdevies pulcēt ļoti daudz dalībnieku. Vidēji mums katrās sacensībās ir ap 150 dalībniekiem, gan skioringā, gan ziemas motokursā skaitot kopā. Un tas ir diezgan pieklājīgs skaits, lai aizvadītu tiešām tādu kvalitīvu, pilnvērtīgu Latvijas čempionāti. Skiorings kā viens no Latvijas populārākajiem ziemas sporta veidiem ir motosporta disciplīna, kas veidota pēc motokrosa sacensību principa, kur ekipāža, motokrosists un slēpotājs brauc apļuveida trasē un meistarība tiek prasīta no abiem. Kā trase? Forši, super, viss izdevās, startiņš izdevās, gājām pa priekšu, tā arī nobraucām līdz galam. Kas ir tas, kas iedod tādu enerģiju, iet tik ļoti visiem pa priekšu? Nu, vēl nav uzvarēt, viss ir to pirmo vietu. Ir vēl kāds noslēpums? Un treniņi, smagi treniņi, protams, vien dienā. Kā bija turēt līdzi? Grūta trasa, daudz sniega, baigā pretestība no moča visu laiku. Ātrums liels, savākties grūti. Bet nu gandarījums ir, vai ne? Vēl jau nav. Vēl trīs braucieni, tad būs gandarījums. Veicot 15 minūtes plus vienu apli, līdz ar vīriem šoreiz trasē arī sieviešu kārtas pārstāvi Inese Līkuma, skioringa slēpotāja, kurai motosports un ūdens moči jau kļūši par dzīves neatņemumu sastāvdaļu. Sākumā jau labi gāja, pēc tam beigās pūra, kritiens tā, ka bijis labi slēps pa gaisi. Lai arī viegli nav, skioringa sniedzot baudījumu un iespēju būt vairāk kopā ar vīru, to starp sportiskajā tandēmā. Pilnīgi vēl viņam var uzticēties, un tas ir baigi būtiski. Un ja tev par tevi domā, ne tikai par sevi kā par motobraucēju, bet arī slāpotāju, tad ir īstenībā lielāks azarts, un ka tu vari, un ja tu vairāk trenējies, ja tu vēl vairāk vari. Jo pagājušais gads man bija pirmais gads, mums sanāca tikai trīs gonkas, nu, ziemas nebija, bet tagad ir šī jau ir septītā. Nenormālā bija. Gandarījumi par dalību no jau otrajos mačos un Raibenes trases grūtību pakāpi apliecina arī Smiltenes novada mērs Gints Kukainis. Nē, nu, četras reizes vienu aplies vēl nebija nekā kritis, bet pārējos noturējos. Kas pie vainas droši vien tas sniegs, vai ne? Nē, ļoti, motot braucējiem ļoti interesanta trasa. Laika apstākļu dēļ vai vēl kāds? Apakšā ir riktīgs, tīrs ledus apakšā. Līdz ko ir kaut kur izraudz, tā izvēle diezgan maz, kur braukt. Līdz tik uz skioringam aizvadīt čempionāts ziemas motokrosā, kas pamatā tiek iedalīts divās daļās – kross ar radzēm un bez radzēm. Taču lielāko skatītāju interesi nenoliedzami piesaista kvadracikli, kuru skaits reizēm mērāms tūpus simtam. Jāsaka, ka kvadru klasa ir viena no interesantākajām, jo kvadracikli kopā apvienoti ir ar ATV 4x4, klasi, un līdz ar to šis brauciens ir ļoti skatāms, baudāms tieši skatītājiem, jo ir ļoti daudz dalībnieki un uz starta stājās pat vairākās rindās. 8. Noslēdzošais posms braucējs pārbaudīs Cēsu trasē. Tikmēr organizatori pateicas Madonas noda vadībai par atbalstu čempionāta norisei un motosportam kopumā. Paldies Madonas novada pašvaldībai par pasākuma atbalstīšanu un
gribētu teikt, arī kopumā Madonas novads ir tā vieta, kur motosports ir vienmēr gaidīts, jo katru gadu šeit notiek kādi liela mērogā motosporta pasākumi. Pēc vairāk gadu pārtraukuma Madonā ziemā atgriežas skiorings, un tiešām prieks, un tas vēlreiz pierāda to, ka ziemas sports Madonā ir īpašs, un es domāju, mēs tādu labu punktu zīli liekam šai ziemai ar skioringu Madonā. Domāju, tas tāds arī vasaras sezonas motosporta pasākumiem tāda ieskaņa. Es arī visu aicināju piedalīties vasarā, kad būs motocross un enduro, un tiem tehniskajā sporta veidu šovasar būs. Domāju, arī pašvaldībai ir pierādījums, ka tas ieguldījums sportā un ziemas sportā ir attaisno, un mēs ejam ar dažādību plašumā, arī motoziņā. Par Latvijas Motosporta federācijas organizēto Latvijas čempionātu skioringā 7. Posma uzvarētājiem lielajā meistaru klasē kļuva Raivija Eikmeņa un Arvio Dunku. Ekipāža. Savukārt mazajā meistara klasē pirmo vietu izcīnīja Didža Putilova un Sanda Calpas ekipāža. Ziemas motokrosā, krosa radzēm MX1 klasē, uzvaru guva titulētais enduro braucējs dakārietis Jānis Vinters, sīvā cīņā izsevis atstājot speedway sportistu Dāvi Kurmi. Kvadru Open klasē uzvaru svinēja titulētais Agris Neija.